Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē Efeziešiem 4. Nodaļā no 1. Līdz 6. Pantā. Pāvils raksta: Tad no es, cietumnieks Kunga dēļ, lūdzu jūs dzīvot tā aicinājuma cienīgi, ar kuru esat aicināti. Visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā. Ar mīlestību panestami cits citu, dedzīgi sargādami vienotību garā, uzturēdami to ar miera saikni. Viena miesa un viens gars, tāpat kā vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viens kungs, viena ticība, viena kristība, viens Dievs un Tēvs visiem, kas ir pāri visiem, cauri visiem un visus. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mums esi būcinājis kopā pie tāda vārda. Mēs lūdzam, kungs, atver mūsu sirds un mūsu prātus, iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir, būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Jaunās derības pētnieki ir viensprātis, ka vēstules Efeziešiem pirmā puse, respektīvi pirmās trīs nodaļas, ir veltītas, lai aprakstītu visu to labo un svētību, ko Dievs ir darījis mūsu labā. Bet otra puse, sākot ar ceturto nodaļu, ir praktiski ieteikumi, kā dzīvot tālāk. Ja patiešām mēs esam Dievu darbu novērtējuši un gribam ļaut tam aizvien vairāk atspoguļoties mūsu dzīves. Vēstule iesākas ar atgādinājumu, ka mēs esam Dieva bērni. Respektīvi, Dievs, visas esības radītājs, ir mūsu Tēvs. Mēs esam dzirdējuši un paši lietojuši šos vārdus tik daudzas reizes, ka tie mums gandrīz vairs neko nenozīmē. Taču tam, ka Dievs attiecas pret cilvēkiem kā mīlošs tēvs pret saviem bērniem, tam ir ārkārtīgi būtisks konsekvences. Redziet, tas nozīmē, ka mēs cilvēki esam gribēti, gaidīti, un mīlēt. Un tas nozīmē ļoti, ļoti daudz. Un pat ja dažkārt vecāki nav spējuši bērnam šo izjūtu iedot, ka viņš ir gribēts, gaidīts un mīlēts, Dievs saka, no savas puses viņš vēlas to kompensēt. Vai māte var aizmirst savu zīdainu un neapžēloties par savu miesīgu bērnu? Un pat, ja māte to aizmirst, es tevi nekad neaizmirsīšu. Redzi, abu savu lūpu klaustās, es tevi esmu iezīmējis, saka Dievs savu pravietu Jesaja. Un tieši tādēļ jau ķēniņš Dāvids pauž savu pārliecību. Kungs, mana gaisa un mans glābiņš, no kā man mīties? Kungs, manas dzīvības patvērums, no kā man baidoties? Pat, ja mani pamestu tēvs un māte, kungs mani pieņem. Tā mēs lasām 27. Psalmā. Citiem vārdiem, Dievam pie mūsu dzīves ir vislabākie nodomi. Redziet, tas savukārt nozīmē, ka mēs drīkstam dzīvot, nebaidoties. Bērns, kurš apzinās vecāku mīlošo klātu, šāds bērns ir drošs un atvērts apkārtējai pasaulē. Un tikai tā var notikt šī bērna izaugsme un kļūšana par cilvēku. Pētot, jautājot, iedziļinoties, eksperimentējot, izzinot, uzdrīkstoties.
mīlēts bērns paļaujas un uzticas, ka pat, ja kaut kas noies greizi, pat, ja būs kādi kritieni, sāpes, vilšanās, viņš zina, vecāki pažēlos, samīļos, palīdzēs piecelties. Un dzīve drīkstēs turpināties. Lai kam dzīvē būtu jāiet cauri, lai kādiem ārdošiem spēkiem mēs būtu pakļauti, iekšējiem vai pārējiem, Dieva mīlošais spēks ir pārāks par visu. Un vispilnīgāk tas tap redzams Jēzus dzīvē nāvē un augšāceļošanā. Tādēļ jau Pāvils rakstīja arī romiešiem, tāpēc es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mums nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu mūsu Kungam. No dzīves nav jābaidās. Tas ir viens no pamatvēstījumiem jaunajā derībā. Kā Dieva mīlēta bērni, mēs drīkstam pētīt, jautāt, iedziļināties, eksperimentēt, izzināt, apšaubīt, brīnīties, izteikties, meklēt, ļūdīties, citiem vārdiem, būt brīvi augt. Un ja vien mēs apzināsimies un izjutīsim Dieva mīlestību, mēs neapšaubām augsim pareizajā virzienā. Nevis noteikumi un instrukcijas, bet mīlestības pieredze sniedz bērnam pareizo virzienu izjūtu. Tā ir izjūta, kuru Dievs vērts iedot arī mums dzīvē. Jā, apustulis saka, turpat pirmajās trīs nodaļās, bija laiks, kad mēs neko par Dievu mīlestību nezinājām. Tā nebija dzīve. Tā bija tikai tāda eksistēšana. Mēs bijām apjūguši, nomaldījušies, apvainojušies, tik ļoti atsvešinājušies no Dieva savas esības pamata un attiecīgi arī no sevis un līdz cilvēkiem, ka bijām gatavi darīt pāri ikvienam, kurš nonāca mūsu tūlumā. Bija sajūta, ka visi visiem vēl tikai ļauni. Aizvien vairāk mūsos nostiprinājās pārliecība, ka būt par cilvēku nozīmē būt par ienaidniem. Homo homini lupus esi, sacīja seni romieši. Cilvēks cilvēkam vilks. Tā bija mūsu identitāte. Nav draugu, labākajā gadījumā ir tikai sabiedrotie. Nav mīlestības, ir tikai interesi. Un sākotnēji likās, ka Jēzus dzīve šo patiesību tikai apstiprinās. Uz mēģinājumiem darīt labu. Ar ko tad tika atbildēts? Tika atbildēts ar nodevību, liekulību, muļķību, egoismu un agresību. Bet beigās notika neticamais. Kristus dzīve, nāve un apšāncelšanās mūsos radīja izpratni par mīlestību. Uzticam, neliekuļot, gudru, nesaftību un iekšējā miera piepildību. Tagad mēs zinām, mīlestība nav utopija, mīlestība ir reāla. Un šī pieredze tik ļoti pārvērt mūsu dzīves, ka to varētu uzskatīt par jaunu piedzimšanu. Tā Pāvils mēģina pastāstīt savu pieredzi. Un patiešām mīlestības pieredze pārvērš cilvēku dzīves. Cilvēks, kurš mīl, zina, ka mīlestība tā ir vienotība. Patiešām mīlestība tā ir vienotība. Atšķirības kļūst mazsvarīgas. Konflikti atrisināt robežas. Liekas, uzticēšanās apusē. Tas notiek, ja ir mīlestība cilvēks starpā. Sākotnējie svešinieki un ienaidnieki būs par draugiem,
un ne tādēļ, ka ir atraduši vēlu kādu vēl svešāku un īstenību, bet tādēļ, ka ir atklājuši un apzinājušies vienojošos savā starpā. Ja mēs esam Dieva bērni, tad attiecīgi arī taču brāļu un māsu. Ja Dievs mūs tā ir mīlējis, tad arī mums pienākas citam citu mīlēt, loģiski secinājums būs jāatzīt. Jā, sākotnē varbūt tā ir tikai tāda idejas atskārsme, kas pie mums atklāja. Vienkārši mēs vienā brīdī aizdomājamies, ka varbūt tiešām mēs esam tuvāki viens otram, esam vienotāki viens ar otru nekā līdz šim bijām to iedomājušies. Un tad kādā brīdī sākam pamanīt, ka Dievam tiešām nav favorīti un ka visus mūs viņš mīl vienādi. Un kas zina, varbūt arī kādā brīdī mūsos pašos pamazām atraisās mīlestību vienam pret otru. Vismaz tā vajadzētu būt. Tā vajadzētu notikt, ir pārliecināts Jānis. Mīlēsim, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējis. To uzsver visi jaunās derības autori. Šī ir mīlestība. Nevis mēs esam mīlējuši Dievu, bet viņš ir mīlējis mūs un sūtījis savu dēlu. Izlīgumu par mūsu grēku, raksta Jānis. Citiem vārdiem, pārmaiņas mūsu dzīvē. Tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Ir pārliecināts Pāvils šeit pat, vēstule Efeziešiem 1:3 nodaļā. Ja kaut kas labs mūsu dzīvē notika, tad ne jau tādēļ, ka paši bijām visu tā izkalkulējuši, nokontrolējuši un sagādājuši, vai arī bijām tik priekšzīmīgi un rāti, ka Dievam nekas cits neatrūk, kā dod mums to, kas mums pienākas, pienākušo sāku. Tā nebija. Līdzīgi kā labi vecāki rūpējas par saviem mazajiem bērniem neatkarīgi no tā, kādi ir viņu sasniegumi un panākumi. Tā arī Dievs pacietīgi un nenogūstoši apliecina cilvēkiem savu mīlestību un labvēlīgo pārdu. Pacietīgi un nenogūstoši. Līdz vienā brīdī tā izlaužas cauri mūsu baili un neuzticēšanās bieziem mūriem un mūsu dzīvēs atspīd gaisa, siltu, dzīvību un pārmaiņas rosinošu gaisa. Jā, nevis mēs dzīvojam un rosāmies, bet Dievs dzīvo un rosās cauri mums. Mēs esam viņa darbs Jēzu Kristu radīt labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs Dievs dzīvotu. Šeit raksta Pāvils. Citiem vārdiem spēja darīt labu. Tie nav mūsu nopelni. Mūsu dzīvēs izpaužas un to redzams Dieva spēks, viņa nolūks un mīlestība. Šeit piemērs par svētību. Jēdziens svētas, kā to lieto piemēram Romas katoļu baznīca. Šis jēdziens būtu nevis atzinības apliecinājums kādam, kurš lūk visu mūžu, būtu smagi strādājis, lai tā sasniegtu morāls augstums un garīgus dziļums. Bet drīzāk šis būtu apzīmējums cilvēkam, kura personīgais es ir kļuvis tik nenozīmīgs un caurspīdīgs, ka šī cilvēka tūmā jūtams mūžīgās dzīvības izstāvjums, mūžīgās gaisas. Dievu klātības izstāvjums. Šī cilvēka ego to vairs neatsaka. Un to panāk ne jau
aktīvu pašdarbību, bet gan ar ļaušu izpausties un darboties Dievam. Bet lai tu to varētu, tur pietiekam daudz laika ir jāatvarā. Klusuma. Jā, lai cikas nebūtu vienkārši klusuma. Lai sadzirdētu un atšķirtu, kur manī runā manas bailes, manas egoismas, un kur Dievs nāk ar savu iniciatīvu, ar savu pietiekumu. Dažkārt neatpazīstamā veidā. Kā šo nošķīrumu izdarīt? Kā šo atšķirību apzināties? Viens no orientēriem pavisam noteikti varētu būt darbošanās rezultāts. Dieva mīlestības mainošais spēks auglaši darbojas pretī lielākai vienotībai – sadarbībai. Taču, kā jau sacīts, ne jau uz kopīgu ienaidnieku vai kopīgas iekrājas pamatu. Turklāt parasti uz citu rēķinu. Ne par tādu vienotību un sadarbību runa. Ja jūs sirdī rūkta skaudība un kļūdas, nelielieties un nemelojiet par patiesību. Šāda gudrība nav nākus un augšējums, bet ir no zemes, tā ir miesiski un dēmonis. Kur viens skaudība un kļūdas, kur ir saikums un viss ir samaisnība. Bet gudrība no augšējums vispirms ir šķīsta. Pēc tam miermienība, krāma, prātam paklausība, pilna žēlsirdības un citu labu. Tā ir taisnība un bez liekumības. Taisnības augļus mierā sēja tikai tie, kas paši tur mieru. Tā kādi nākstums jēgas. Dievs pacē ienaidu. Pasūtina mieru, viņš dāvā izlīgumu. Izkaisīto viņš savāc vienupiem, izārdīto viņš saliek kopā, sašķēlto viņš dara vienpanalēm. Tieši šāda veida pestīšana ir nepieciešama izārdītai pasaulē, savstarpēji nošķirtiem cilvēkiem, pretrunu plosītām dvēsēm. Un Dievs to dāvā. Un nekā citā, kā caur mīlestības pieredzi, kuras liecinieki bija pirmi apustuļi, vērojot un esot līdzdalību Jēzus dzīves norises. Un viņi saprata, mēs drīkstam dzīvot bez bailēm. Drīkstam dzīvot ar pateicību un pārliecību, ka Dievs, darbotamies mūsos ar savu brīnišķo varu, spēj darīt daudz vairāk par visu, ko lūdzam vai saprotam. Tās ir pirmās trīs nodaļas vēsturē Efeziešiem. Ja tas viss patiešām tā ir, ja Dievs tiešām to visu ir paveicis, tad Pāvilam ir pilnīgi skaidrs, ka mums ir jācenšas dzīvot šī aicinājuma dzīvē. Dieva paveiktais nav tikai vienkārši kā dāvana, ko noliek uz galvu un dara, ko grib. Tas ir aicinājums. Turklāt tāds aicinājums, kur īstenošanai faktiski jau ir izpildīta visi priekšnosacījumi. Atliek tikai atsaukties un ļauties. No vienas puses, protams, Dieva iecerēto nekas nevar atsaukt vai izmainīt. Un tādā ziņā mēs varam būt droši. Tā vai citā, ar vai bez mums Dievs savus plānus īstenot. Tas noteikti var iedrošināt. Taču tas nedrīkst kalpot par tādu attaisnošanas bezdarbību. Jo mūsu varā ir kļūt par šo Dieva iecerēto pārmaiņu vai nu veicinātājiem vai kavērniem.
lai šīs pārmaiņas veicinātu. Mums ir sev nemitīgi jāatgādina, kas tad ir Dieva darbošanās mērķis un ko mēs varam lietas labā darīt, kā palīdzēt vai vismaz kā netraucēt. Ja Dieva nolūks pie savas radības ir, kā Pāvils raksta, viena miesa un viens gars, respektīvi lielāka vienotība un savstarpēja sadarbība, tad labākais veids, kā varam palīdzēt te izturbīt. Mācoties dzīvot visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā, ar mīlestību panestami cits citu, dēdzīgi sargādami vienotību garā, uzturēdami to miensai. Galvā mums taču ir viens Dievs un Tēvs, visi, kas ir pāri visiem, cauri visiem un visus.